pats sākums ir 2020. Gads, kad sākās Covid. Mazā Luīze mums ir pameta šo ideju, jo viņa regulāri mums prasīja tādus gardumiņus. Un mēs viņus veikalu līdzi neņēmām, jo nu, tā kā negribējās. Un viņa prasīja popkornus sūtījām, mēs tur iepakojumus, cukuru, vati speciāli mazajos veikalos. Tā kā vedām uz mājām, lai ilgākam laikam būtu. Un tad viņa iešāvās tādu ideju, viņa mums prasīja, a mēs nevaram paši saražot? Un mēs ar vīru tādi, a kāpēc ne? Pamēģināsim. Tā aizsākās zīmola Luīs Neks stāsts Tirzes pagastā Gulbenes pusē. Ar ideju, uzdrošināšanos un mērķtiecīgu darbu, netaupot nedziekrātos līdzekļus, net savus spēkus. Jau 20 gadus te pilnīgi nekas nenotika. Te bija vecs gateris, ēka bija nu, jo tādā stadijā, ka vai nu mēs viņu sākam izmantot, atjaunot, vai arī tad viņu tiešām aizies arī bojā. Te nebija ne grīdu, te viss, nu kā jau gaterim bija, viss kokā, bet, nu un 21. Gadā, vasarā pagājušajā, mēs sākām atjaunošanas darbus. Paši laboja jumtu, paši špaktelēja un krāsoja, līdz telpas ieguva jaunu elpu un pielietojumu. Es krāsoju vēl sienas, tad man iedeva pamēģināt ar garo. Garo kātu. Jā, garo kātu. Tā kā bija jau saremontēts viss, mēs tīrījām visu un es nesu koku. Tu visu laiku esi arī palīdzējis, jā? Jā. Lai te būtu tāda garšīga ražotne. Startēja Gulbenes novada granta konkursā starteris, kur saņēmu pirmo atbalstu. Un tad uzrakstot biznesa plānu, tas bija īstenībā pamats, lai saprastu, vai vispār tas atmaksājas, un devāmies uz Altumu. Ar Altumu atbalstu iegādātas nepieciešamās iekārtas un arī izējmateriāli, lai varētu uzsākt ražošanu. Valsts varētu no savas puses varbūt drusiņi vairāk nākt nu, tādam jaunam uzņēmējiem pretī, jo tie noteikumi ir nu, tādi diezgan nu, stingri. Bet jebkurā gadījumā es priecājos par to, ka ir atbalsts un tev kā jaunam uzņēmējiem to iedod. Šī iekārta ir tā, kas saražo popkornu bez eļļas, bez garšvielām. Popkornu sprākst, tā ir jaunā saucās karstuma tehnoloģija. Tālāk popkornus aiziet uz glazēšanas iekārtu. Liekas jau tā diezgan vienkārši. Viena iekārta, otra iekārta un trešā iekārta un izdenam ārā gatavu produkciju. Tā gluži nav, tik vienkārši nav. Jo šī iekārta tiešām ir vienkārši, tur ieber graudus un viss iznāk ārā, bet tālāk jau, kad ir glazēšana un receptūras atstrādāšana, cik daudz akmeņiem ir uzkāpts grābekļiem, kad cīpieliec kaut ko pat daudz, uzreiz garša izmainās, temperatūra, katra niansīte, kas ir jāatstrādā, tas ir ļoti, nu tā kā, tāds komplicēts, smalks rokdarbs. Šobrīd Luīs Neks ražo 7 garšu popkornu, izstrādes procesā popkorns ar sviesta garšu. Man ļoti garšoja, ja tad, lai mums nebūtu jābraukā visu laiku uz veikalu, tad es domāju, lai mēs paši uztaisām. Ir banānu miksiņš, viņš man vislabāk garšo banānu. Saldās garšas šādas īstenībā mēs neesam tā redzējuši veikalu plauktos. Ir, kas piedāvā, bet ar šādu izteiktu garšu, ko mēs varam saņēmuši no klientiem, ka viņi saka paldies, kad tiešām ir produkts, ka tu ēd, un tu saproti, kas tā ir pa garšu. Pieņemsim, ja tā ir zemene, tad viņa garšo pēc garšīgas zemenes. Plus ir tāds, ka mēs viņu ražojam maksimāli bez eļļas. Šobrīd uzņēmums spēj saražot 35 kg stundā, jeb pusotru paleti. Pašlaik tiek algoti divi darbinieki, taču pieaugot darba apjomam tiek meklēti papildspēki. Patīkam ir tas, ka iekārtas ir diezgan labi atstrādātas to, ka nav nepieciešams vesels operators, lai iekārti strādātu, kad viens cilvēks var operēt ar divām iekārtām. Uz to mēs arī ļoti pievēršam uzmanību, lai nebūtu ļoti vajadzīgs tas liekais darbaspēks. Jo nodokļi, viss tomēr tas ir tāds ļoti liels sloks. Šobrīd, lai mēs cenšamies darīt visu, lai mēs varam samaksāt algu un lai nomaksāt kredītu. Protams, izejvielas, izejmateriāli, kas ir jānosedz. Nav viegli, bet lēnām ejam uz priekšu. Ar pozitīvu domāšanu, ticību uz veiksmi un pircēju atbalstu. Gribas, lai tad, kad tu paņem, lai tas aizstāja citus produktus, ka bez e-vielām, bet kad tas izbaudīs un saki jā. Šis ir tas, ko es vēlos izbaudu un ar lepnumu var teikt, ka tas ir ražots Latvijā, tas ir ražots pie mums, un kad mēs varam atbalstīt savu ražotāju, tā kā attīstīt Latvijas ekonomiku.
tas tāds. Tas ir tas, ko mēs gribam, lai izvēlās Latviju, lai izvēlās un lai tiešām izbauda mūsu produkciju. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.